Man ir tāds superīgs temats šodien. Tāpēc par problēmām dzirdējāt, un tagad visi atslābināmies. Mēs pārceļamies citā realitātē, citā dimensijā. Un tā ir enerģētiskā pasaule. Kas ir tā smalkā pasaule, kas mums ir visapkārt? Tā ir tā pasaule, kuru mēs ar fiziskajām acīm neredzam, kura nav materiālā, kura ir tīra enerģija. Bet arī šo enerģiju mēs varam redzēt dažādās formās un sajust, protams. Un visbiežāk mēs to uztveram kā mūsu pavadoņus, mūsu skolotājus, cilvēces garīgos skolotājus. Eņģeļus, sērceņģeļus un vēl arī mūsu augstākais es. Un tas vēl varētu arī būt kā dažādi dzīvnieki, kas mums nāk, kas ir mūsu tā kā sargātāji un kas nes mums ziņas. Atsakot, šie ir daži no tās smalkās pasaules formām, kuras mums ir tā teikt pazīstamas. Pirmkārt, visi mēs noteikti zinām, kas ir ja mūsu skolotāji, cilvēces skolotāji, es domāju. Tie, piemēram, ir Jēzus, Buda, Sanat Kumara, Serapis Bey. Noteikti jūs esat tādus vārdus dzirdējuši un pazīstat viņus, bet es sīkāk par viņiem nestāstīšu, tikai minēšu, kādi viņi ir, lai jūs zinātu. Tad eņģeļi. Eņģeļi mums katram pašam ir savs eņģelis. Vismaz viens. Un ir tie lielie ērceņģeļi, kuri mums visiem ir kopīgi un kuri ir zināmi. Viņiem ir katram savs vārds. Un viņiem ir katram kāda konkrēta enerģija, un viņi atbild par kādiem konkrētiem jautājumiem. Bet viņi mums visiem ir vienādi. Nu, kopīgi, nevienādi. Kopīgi. Un eņģeļi, tie ir tādas ļoti spēcīgas enerģijas būtnes. Viņi ir vistuvāk mūsu radītāja enerģijai. Viņi ir vistīrākie un visspēcīgākie. Tad tie mūsu, kas ir skolotāji, piemēram, pavadoņi, kas mums ir katram savi, tie jau ir vairāk tā kā mums tuvāki, jo viņi mums ir smalkajā pasaulē, viņi mums no turienes palīdz, lai mēs varētu šajā materiālajā pasaulē izpausties ar to mērķi, ar kādu mēs šeit esam nākuši. Un katram mums tas ir savs tas pavadons, un viņi arī dzīves laikā var mainīties. Skatoties, kādu mēs to nodomu izsakam, kaut kādam konkrētam mērķim mums var būt viens pavadons, bet ja mēs dzīvē ejam tālāk un mēs gribam jau kaut kur, kaut kādu citu projektu, kādu realizēt vai kādu pieredzi gūt, tad mums var tas pavadons mainīties un viņš būtu pavisam cits. Bet mums katram ir. Noteikti, ka ir. Tad, kas vēl mums smalkajā pasaulē palīdz? Tie varētu būt arī mūsu aizgājušie radinieki, viņu dvēseles. Arī viņi var būt kā palīgi, kuri ir neredzami. Pārsvarā gadījumu dažiem varbūt ir redzami, bet viņi palīdz. Un vēl ir mūsu augstākais es. Nu, tā ir tā mūsu enerģijas daļa, kura nav mūsu enerģijas, mūsu dvēseles daļa, kura nav iemiesojusies šeit uz Zemes patreiz. Viņa ir enerģētiskajā plānā. Un šai tā mūsu enerģijas daļai, viņai ir arī tāds lielāks kopskats uz visu mūsu dzīvi, uz visām mūsu vēlmēm, uz visām mūsu pieredzēm. Ja mums šeit uz Zemes liekas šausmas, kā mēs te mocamies, vai kā es te mocos, un man tas nesanāk, un man to gribētos, un tā, tad mūsu augstākais es ir tā
nu tā, nu neteiksim tā gudrākā, bet tā mūsu dvēseles daļa, kura uztver no tā augstā skatu punkta visas tās mūsu sistēmas, jo nevis sistēmas, bet visas tās mūsu problēmas. Un bieži vien tās mūsu problēmas viņai neliekas nemaz problēmas. Bet ir kaut kādi konkrēti uzdevumi šajā dzīvē, kurus vajadzētu, nu, kur ir bijusi apņemšanās viņus veikt, un tāpēc arī šis mūsu augstākais es mūs vada uz šiem te uzdevumiem vai uz šiem te, uz šīs te pieredzes gūšanu. Un kādā veidā tad šie pavadoņi, ko viņi var mums darīt? Nu, it kā redzēt, mēs viņus tā nevaram redzēt, bet mēs ar viņiem varam sarunāties. Un viņi mums var palīdzēt tikai tad, ja mēs viņus lūdzam palīdzēt. Mums ir brīvā griba. Šeit iemiesojoties, mums ir brīvā griba, mēs varam darīt, ko mēs vēlamies. Un mums neviens nevar pateikt priekšā, kas mums ir jādara un kādā veidā ir jādara. Lēmumi ir jāpieņem mums pašiem. Šie te smalkie pavadoņi, smalkās pasaules palīgi, mums var palīdzēt tik tanī virzienā, kur mēs vēlamies. Viņi var parādīt dažādas zīmes, tāpēc mums ir jāmēģina. Ja mēs lūdzam palīdzību, tad mums ir arī jāmēģina saskatīt pēc tam tās zīmes, ko viņi mums sniedz. Un tas varētu būt uzdot kādu jautājumu cilvēks, un tad viņš redz, nu ir gadījumi bijuši kā uz ceļa zīmēm, ir dažādi nosaukumi. Vai arī, ja tas ir, ja cilvēks ir ar cipariem draugos, tad tie varētu būt dažādi ciparu kombinācijas. Ko šādā veidā tur ir runa par eņģeļu cipariem, ja, kur ir konkrētas kombinācijas, un to var izskaidrot, kas ar to ir domāts. Bet tas noteikti būs tiem cilvēkiem, kas zina tos ciparu kombinācijas. Tad vēl mums smalkā pasaule, viņi var palīdzēt mums dziedināties, iegūt enerģiju, iegūt resursus. Ja mēs lūdzam, viņa mums sūta šo te enerģiju savu spēcīgo, un mēs viņu pielietojam tur, kur mēs viņu vēlamies. Mēs varam dziedināt, mēs varam vienkārši uzņemt to pozitīvismu un tādu nu, saenerģetizēt sevi. Jā, bet tas ir viss no mums atkarīgs. Tā kā tāpat, neviens tāpat bez mūsu lūkšanām, nu, nevis lūkšanām, bet bez mūsu lūguma un prasīšanas neviens neko mums tā kā neuzbāzīsies un nedos, bet tas nenozīmē, ka viņi nav mums blakus. Bet, ja jūs neesat domājuši par viņiem, tad visticamāk, ka jūs arī viņus tā kā nejūtat un neesat redzējuši. Ja tas jūsu apziņā nav, piemēram, ja es runāju par eņģeļiem, ja jūs nekad neesat domājuši par eņģeļiem, nu, tad jūs viņus nejūtat, bet tas nenozīmē, ka viņi nav. Un tiklīdz jūs sāksiet ar viņiem runāt, tad viņi noteikti uzradīsies, jo mums smalkajā pasaulē ir nu, liela atbalsta komanda. Tāpēc es ieteiktu sākt runāt ar viņiem, jo jāizmanto. Ja mums šeit ir, nu, nav tik viegli, tad kāpēc ne? Izmantojam visus resursus, kas mums ir pieejami, kas ir mūsu rīcībā. Un tā kā mēs zinām, ka smalko pasauli mēs varam palūkt, un viņi labprāt arī atsauksies, tad izmantojam. Tā. Un kad tad viņi atsauksies, viņi var atsaukties arī tad, ja jūs izdomājat, nu kā, jums ir kāds nodoms, kaut kāds prieks, kaut kādas vēlmes, tad viņu šādu te iesaistīšanos ir ļoti naski. Jo kas tad mums galvenais uzdevums mūsu dzīvē ir būt priecīgiem? Manuprāt, tas ir galvenais uzdevums. Tas, ka mums
tas, ka mēs paši sevi uztaisam bēdīgus dažādu pieredzi pieredzot, ja? Nu, tas ir mūsu prāts. Tas ir mūsu ikdienas trakais prāts, kurš visu kaut ko izdomā, gan to, ko vajag, gan arī to, ko nevajag. Bet smalkā pasaule grib, lai mums viss ir labi, un lai mēs varam baudīt šo te materiālo pasauli. Un tāpēc viņi arī mums palīdz. Tad, kā mēs ar viņiem varam runāt? Kā jau mēs iepriekšā reizē runājām savā starpā, mums tie uztvers kanāli ar eņģeļiem un tiem pavadoņiem un skolotājiem, tie varētu būt arī tie paši. Pirmkārt, tas ir vizuālais, ka redzam, kādi viņi izskatās. Un šeit es gribu teikt, ka katram tas smalkās enerģijas var parādīties dažādās formās, jo eņģeļi var būt arī bez spārniem. Daudziem cilvēkiem varbūt viņi būs ar spārniem, bet būs cilvēki arī, kuriem eņģeļi ir bez spārniem, un tas ir viss kārtībā. Ir audio, kad dzird, kad runā. Tad vēl ir sajūtas, kad ir jūšana, ka jūs jūtat klātbūtni. Un es domāju, ja jūs tādu augstākas frekvences gaismas būtņu to tuvību noteikti, ka jūs sajutīsiet. Galvenokārt sajutīsiet to sirds centrā. Un tad var būt arī tas pats kanāls, es zinu, ka jums vienkārši nāk galvā informācija. Jums ir kāds jautājums un jūs zinat. Arī šādi jūs varat viņus uztvert. Un vēl arī, ko daži cilvēki izmanto, tas ir automātiskais pieraksts, kad var nostādīt sevi tādā stāvoklī, tādā mierā ievest, kad apkārtējā pasaule tā kā vairs nav. Nu, neeksistē, bet jūs esat ar sevi, un tad jūs rakstat, paņemat pildspalvu un rakstat. Un tad arī var sanākt visādas interesanti vēstījumi no smalkās pasaules. Bet ko es varu par pieredzi pastāstīt? Kā man bija? No, es varu pastāstīt par pavadoni. Tad, kad es biju pirmo reizi uz konsultāciju šādu te, reinkarnācionīgas konsultāciju, es pirmo reizi satikos ar savu pavadoni. Nu, tā bija brīnišķīga sajūta. Pirms tam es ar viņu nebiju. Vismaz man likās, ka es ar viņu nebiju pazīstama, bet varbūt vienkārši nezināju, kā viņš ir jāuztver. Un teikšu tā, ļoti jautra būtne. Visu laiku smējās, un ko viņš tādā veidā ieguva. Es jau Ingai, kad es biju pie viņas uz to konsultāciju, es jau teicu viņai, kāpēc viņš visu laiku smējās. Es uzdodu jautājumus, un es pilnīgi nevaru saprast, kāpēc viņš visu laiku smējās. Un kā jūs domājat, ar ko tas viss beidzās? Tas beidzās ar to, ka es aizgāju mācīties pie Ingas uz kursiem, uz praktiķu kursiem, jo es teicu, nu tak ir jāuzzina, kāpēc viņš smējās. Tas laikam bija tas viņa mājiens, ka man jāiet ir tanī virzienā, jo viņš jūta, ka tanī virzienā es arī gribu iet, ka mani tas interesē. Un šādā veidā viņš tā kā pamudina spert tos soļus. Un paskaties, kā tu šobrīd to visu pasniedz un stāsti pilnīgi un nu, fantastiski, brīnišķīgi, tu pilnīgi baigi iedvesmo un aizrauj. Man patīk, ka tu teici, kad tā no tā skatu punktu skatās no tiem palīgiem, kad viņi šitā smējās un smīna un iedz pa mums reizēm, ja? Nu tad tiešām tā problēma galīgi nav problēma. Un tas ir tā, kad man arī vairāk kārts. Tie palīgi, viņi reāli ieņirdz īpaši sākumā. Man tas, protams, kaitināja no sākuma, tāpēc arī man arī patīk to visu izzināt vēl dziļāku un smalkāk, jo viņi vienkārši iesmēja. Tādi viņi mums ir foršie palīgi. Un tas palīgs, viņš visu laiku bija apmācībās līdz pat šodien, un arī šodien viņš ir klāt. Jo es mazliet tā, nu kā, tāds uzdevums nopietns, jā, tāds
tāda tēma, man sirdī tuva, tad es tā satraucos, bet viņš ir klāt un es viņu jūtu. Un visu apmācības kursu viņš bija. Un dažādas jokus vēl apmācības kursā taisīt. Bet nu, par to varbūt citādi te būs ilgi. Par to es tā nerunāšu. Un ko es vēl gribēju teikt? Tu kaut ko gribēji man teikt? Es tev gribēju nolasīt jautājumu. Jā. Tā te Džīna Gunta raksta, kontaktējoties ar smalko pasauli, kā var būt droši, ka komunicē ar gaišajiem spēkiem, sargeņģeļiem, nevis demoniskiem spēkiem? Nu tā. Teikšu tā. Tā pati pamata enerģija, tā mūsu radītāja, mūsu dievišķā enerģija, tā ir viena. Tā nav ne laba, ne slikta. Tas, kādu nozīmi mēs viņai, tā teikt, piedodam, tā ir mūsu izvēle. Un tā kā cilvēka prāts ir izdomājis visādus dēmonus, visādus ļaunos mošķus un tā, tas ir visa mūsu pieredze un tā tam jābūt, bet kā būt pārliecinātam, ka tikai ar tiem gaišajiem spēkiem mēs darbojamies. Viens ir tas, kāds ir tavs noskaņojums, kādas sajūtas ir tev, kā tu uztver pasauli. Un galvenais, kāds ir nodoms. Ja tevi, tad vajag izteikt nodomu, skaidru un gaišu, ka es vēlos komunicēt tikai ar 100% dievišķās enerģijas būtnēm. Pozitīvām, kas ir manam augstākajam un citu augstākajam labumam. Tas būtu sākums. Ja nevajag domāt par tām sliktajām būtnēm. Ja mēs par viņām domājam, tad mēs šādā veidā viņām dodam savu enerģiju. Un viņas var mums kaut kur tur apkārt būt. Mēs viņus tā kā varam sev pieaicināt tuvāk, tāpēc nevajag par viņām domāt. Ja es zinu, ka es nevienam ļaunu negribu, nevienu sliktu nedomāju, un manā sirdī vienmēr ir prieks, nu kā vienmēr, nu ne jau ikdienas ir dažādas rūpes, bet manai ir šī pozitīvā enerģija, tad man nav jābaidās, jo šīs te... Tās tumšās būtnes, viņas nevar izturēt gaismas enerģiju. Viņas vienkārši nenāks klāt. Bet ja būs bailes no viņām un visu laiku būs domas, oh, kā tik man tas melnais te neuznāk, kas tas tāds bija? Viņš atradīs iemeslu kā, vai viņš atradīs veidu kā pie tām tā kā tavām enerģijām tikt klāt. Ja tu pats būsi tādās zemās enerģijās un domās par viņiem, tad jā, bet nevajag koncentrēties uz to. Viss jau mums te ir dualitāte, labs, slikts, gaišs, tumšs. Vienkārši, kur mēs virzam savu uzmanību, tas arī mums būs. Tāpēc domājam tikai par gaišo. Jā, es vēl gribēju pieminēt, pieņemsim to savu pieredzi, ka es jau kopš 2011. Gada, principā jau ceļoju, nevis 13. Gada vēl agrāk. Un man par šiem visiem gadiem ceļojumiem, gan saviem, gan klientu, gan studentu, nav nekā dēmonu piesējušies. Jo ir tas nodoms, kad mēs strādājam ar gaišām būtnēm, nevis mēs strādājam, bet mēs viņus saucam, lai viņas ir kopā ar mums un vienkārši pieskata šo visu procesu. Un tiem, kuriem kaut kādi tipa pēdiņās dēmoni kaut kādi tā kā ir rādījušies, tad tie patiesībā nav bijuši nekādi dēmoni, bet tie ir cilvēku traumu sekas, kas peld laukā un tā kā biedē, jo tās ir principā bailes, traumas, visādas tās fobijas, viss kaut kas tam līdzīgs. Un šīs bailes mums var parādīties da jebkādā tēlā, ka mēs viņu varam pat sajaukt, ka, ak, Dievs, tas ir kaut kāds palīgs, patiesībā tā ir tava vienkārši baiļu enerģija, kas te tirinās riņķi apkārt un kur ir jāizciedina. Un jā, un tieši tā. Un vēl es gribu teikt, tad vajag atrast sevi, to iepazīt to sevi, par ko jau es iepriekš es runāju, bet viss jau atkal atgriežās pie tā, iepazīt sevi. Un vajag turēt to pozitīvismu sirdī. Un tāpēc arī
ja ir kaut kas slikts, tad vienmēr vajag nu, piesaukt to labo. Nu, ja liekas, ka ir kaut kas slikts, vajag piesaukt labo. Un tādā veidā palūkt aizsardzību. Un tādā veidā arī būs viss labi. Jā, brīnišķīgi. Paldies, Santu. Varbūt es vēl varu, mums ir ilgi, vai mēs varam 5 minūtes? Nē, tu vari iet, ir droši. Varbūt varam uztaisīt tādu īsu, kad 5 minūšu, 3 minūšu vingrinājumu mazliet. Jo, kā mēs sarunājamies ar tiem to smalko pasauli? Ne jau ar prātu. Ar prātu mums nekas nesanāks, un mēs tikai izmantojam prātu. Mums jāsarunājas ar sirdi. Un tāpēc tagad es aicinu visus, nu, kam ir vēlme, uzlikt labo roku sev uz sirds, aizvērt acis un nekautrēties. Aizvērt acis, es arī tā izdarīšu. Roka ir uz sirds. Un sajūtiet, kā ielpā. Jūsu sirds paceļās, roka paceļās. Un katru ielpu, ielpojiet ar sirdi. Iztēlojieties, ka jūs ielpojat un jūsu sirds ielpo. Un tad, kad jūs izelpojat caur visu ķermeni. Un vēlreiz ielpojiet un jūsu sirds izplešās. Jūtat? Un izelpojiet caur visu ķermeni. Un pamēģiniet vēlreiz, kā tas ir. Kad jūs ielpojiet caur sirdi, jūsu sirds elpo. Jūtat? Un izelpojiet caur visu ķermeni. Un tagad es jūs aicinu. Stālojieties, ka jūs esat pludmalē. Silta, saulaina, vasaras pēcpusdiena. Jūs redzat, ka debesis ir tīras, saulītes spīd. Un jūs ar basām kājām ejat pa smiltīm, kuras ir zeltainas, saulē sasilušas. Jūs izjūtat, kā viņas, kā jūsu pēdas taisa nospiedumu šajās smiltīs. Jūs varat būt viena pati. Šajā pludmalē, vai jūs varētu būt ar kādu vēl, tu mīļa cilvēku, un jūs jūtaties brīnišķīgi. Un jūs aiziet līdz jūrai, nostājieties jūras maliņā, un redzat, kā maziņi balti vilnīši apskalo jūs. Kājas. Viņi ir tik raiskulīgi. Un jūsos arī ienāk prieks. Un jūs sākat šļakstināties ar kājām. Varbūt jūs dausaties arī ar savu līdzbiedru. Jūsos ir prieks. Un nekas jūs vairs neradēšu ašas vai bažas, mums vienkārši ir prieks spēlēties ar ūdeni. Un tad jūs pagriežat seju pret sauli. Sauli apspīd jūs uz seju. Sauli ar saviem siltiem stariem noglāsta visu jūsu augumu. Jūs saņemat saules enerģiju,
lielās kosmiskās saules enerģija. Ieplūst jūsos spēks, varenība, dzīvīgums. Un tad jūs merāties jūrā. Tā ir pēcpusdiena. Jūra ir mierīga. Ir tikai neliels vējš. Tikai tik daudz, lai jums nebūtu karsti, lai būtu patīka. Un jūs vērties jūras plašumā. Un jūs ieelpojat svaigo jūras gaisu. Ieelpojat atkal ar sirdi. Izelpoja arī ķēniņu un jūras plašumu jūs sajūtat sirdī. Jūs ieelpojat un jūsu sirds paplašinās. Izplešās. Un izelpojat. Un kad jūsu sirds izplašās šādi, jūs varat būt kā jūra. Jūs varat paši izplasties, jūs enerģētiskais lauks izplašās. Ar katru izelpu viņš izplašās arvien plašāk un plašāk. Un jūs esat miers. Un prieks. Un siltums. Un mēs pasakām paldies dabai ar visu to skaisto, ko viņa sniedz. Un atgriežamies atpakaļ pa to pašu ceļu, kur nācām. Nonākam tanī pašā vietā, kur ienācām pie jūras. Un ielpojam. Un atgriežamies šeit, šajā vietā, kur jūs esat katrs uz sava krēsla. Pie datora varat aizsīt acis vaļā. Un tagad man jautājums. Sanāca kaut nedaudz aizmirst par šo dzīvi, par šīs dzīves problēmām. Kaut nedaudz. Vai sajūtāt, kā sirds izplašās? Uzrakstiet komentāros, kas sanāca. Santa pēc tam palasīs, lai viņa zina, kam sanāca, kam nē. Un tad vēl es gribu tikai teikt, šis ir tas stāvoklis, kad jūs ar sirdi, ka jūs atverat savu sirdi, un tad tādā veidā jūs varat arī komunicēt arī ar savu smalko pasauli un ar smalkās pasaules palīgu komandu.